Nu, ko šodien ir pirmdienas vakars, un šodien mums ir Eiropas čempionāts kvalifikācijas spēle pret Bulgāriju. Atradām vienu sporta bāru, kurā mums teica to, ka būs iespējams pat īstie spēles komentētāji. Ej, skatīties! Kādā veidā jūs nonācāt šeit pirmdienas vakarā? Varbūt izstāstīt arī. Pirmkārt, es biju ļoti nejauši. Pamdonās lietas vienmēr tas labākais ir. Helvijs, viņš ir viens no labākiem šomiem man. Jā. Zin kā, un viņš spējuši parādījies Rīgā. Un kaut kā sakrita basīšu spēli. Un kur mēs te pat arī netālu dzīvojam. Mēs patās netālu dzīvojam vienkārši. Tātad visas vaiknes sakrita. Vienkārši ļoti labi likuma sakrība šodien noteikti. Vienēm arī labi laika. Tātad šeit cilvēkiem pārstāvēt diezgan labs noskaņojums, kā es domāju, ka redzat arī pie šī galda. Nu un, Džeki, pirmkārt, kas jums ir šeit svarīgākais? Alus, vistiņas vai basketbols? Basketbols. Tomēr basketbols, bet tu man izveicini uz vistiņām teikt, ja? Ok, nu uzēdam tad. Šīs ir tik asas vistiņas, kuras saprot, ka ja nu kas, tad man iespējams muta nopratīs, ja? Nē. Nu, jā. Nebūs tik traki, ja? Vai tomēr būs? Ok, nu braucam iekšā, tā. Ņem šo lielāko tā. Es ņem širo, jā. Nu, davai, brālīt. Salūt. Par uzvaru, ja? Tad jau paņemsim to Bulgāriju. Es gribu, lai tu izstāsti, kas ir šīs dzeltenās trubas, jo skaidrs, ka siltumu viņas nepiegādā. Vispār tā šiltu. Viņas piegādā alu, svaigu, gāzētu, augstu un visu laiku. Ārprāts. Un tātad, es esmu bijis ļoti daudz bāros, gan ārzemēs, gan Latvijā. Nu, neesmu nekur neko tādu redzējis. Jūs ir toši pirmie? Nu, mēs esam pirmie ar šādu veidu ideju un konstrukciju, kas ir. Kas ir vispār pirmie. Un īsumā par maksāšanu sistēmu, kā tas notiek? Var tev viegli apkrāpt vai... Nē, tu lej, un beigās mēs visu redzam. Tā kā ūdens skaitītājiem. Ah, sapratu. Viss lejā, redzams. Visi ieraugat, ja? Lejā, visi redzams. Ir bijis kāds atgadījums, ka tomēr sanāk kādu noķert? Nē. Latvijuši draudzīgi, ja? Jā. Pat iedzēruši, bet draudzīgi. Nāk un maksā paši. Es domāju to, ka katrs cilvēks, kurš kaut vienu reizi ir bijis kādā sporta bārā, skatīties kādu spēli, ir gribējis, ka nevis dzirdēt kādu vienkārši dīvānu ekspertu malā, kurš komentē, bet īstus komentētājus. Un tad šai bārā ir tāda situācija, ka tiešām ir trīs īsti komentētāji. Nē, nu parasti ir tā, ka tu esi dīvāna eksperts mājās. Jā. Un tagad rekordu var apsēsties, un kāda īstenībā ir būt īstam ekspertam, tad citi arī skatās, vai ne? Vai ne, nu tā ir, un nu, kā tev vispār basketbols, un kā vispār, kā lai saka, mēs zaudējām Bosnijā, ja, pirmo spēli, un nedaudz par šito spēli kaut ko pastāst, ko tu redzi, ja, kā te viss skatās. Nu es vispār, es teikšu tā, es ticu jaunajiem, es ticu to, ka šobrīd vispār ir moments, kad mēs pārējam no tā, ka mums teorētiski tā kā veicās, mēs esam labi basketbols, mēs tiekam NBA un vispārējais, bet ka mēs arī dabūsim to garšu kopējo, ka mēs reāli varam. Nu, es domāju to, ka īstam sporta fanam šeit ir pieejama pilna garšas buķeta. Ja? Ir liela ekrāna, ir īsti sporta komentētāji, ir Aliņš nepieceļoties kājās, plus jās spēle ir vēl asāks vistiņas. Es domāju to, ka Džeki pasai mērcītē vēl pēdējai, bet asai vistiņai. Neatrīkst. Jā? Un lai uzvar tā, uzvaram to Bulgāriju. Jo, Heidi, ja neuzvarēsim, tad... Vai, priekā.